Re, viss ēters ir te! Ģertrūdes ielas teātris savu 10. Jubileju atzīmēs ar spožāko iestudējumu retrospekciju. Melnā spērma, rondo, vingrinājumi ar avolu un loku un citi darbi tiks izrādīti oktobra beigās zem kopējā virsraksta Git Top jeb Top 10. Dažādu atlases procesu rezultātā izkristalizējam izrādes, kuras kaut kādā aspektā ir bieži svarīgas teātrim, teātra darbiniekiem, māksliniekiem, un mēs vienkārši gribējām paskatīties uz to, kā tas izskatās kopumā, un tas ir arī tāds kaut kāds zinām posms noslēgums. Daļa no izrādēm veidojas šobrīd atzīt režisori, kuriem šī vieta ir bijusi nozīmīga karjeras sākumā. Skatuves mākslas cienītājiem Ģertrūdes ielas teātris vienmēr ir asociējies ar radošu brīvību un tramplīnu jaunajiem talantiem. Valsts teātri ir pilni ar aktieriem, bet tā nav pārprodukcija. Vienkārši ir jauns cilvēkam vajadzīgs sev gal pierādīt. Ar diplomu darbiem ir pa maz. Un, lai pierādītu, šīs vietas ir fantastisks, kur viņi jau ar profesionāliem, jauniem režisoriem viņi var veidot un turpināt sev parādīt. Jaunajā sezonā Ģertrūdes ielas teātris plāno 7 pirmizrādes. Tās iestudēs Kārlis Krūmiņš, Vladislavs Nastavševs un citi režisori. Arī teātrim labi pazīstamais Elmārs Seņkovs. Tas būs jauna radīts darbs. Tas būs mūsdienu dramaturģija par mūsdienu cilvēkiem. Piedalīsies viņā tikko beigušies jaunieši studenti, kas neko nav piesaistīti vienā valsts teātrī, bet ļoti talantīgi, interesanti cilvēki, kuriem es gribēju sadarboties, turpināt un veidot izrādi šeit Ģertrūdes ielas teātrī. Viens no pirmajiem jaunajiem gaidāms šī gada novembrī. Tā būs horeogrāfes Agates Bankavas kustība izrāde, kuras nosaukuma autori pagaidām vēl nevēlas atklāt. Tā ir ļoti personiski izrāde tieši par mani un par to, kā es visu šo gadu laikā esmu mācījusies deju un kas ir palicis manī ķermenī un kā tas šobrīd sadzīvo un vai es vispār ieklausos ķermenī. Teātra repertuāru papildinās arī 3 Krievijas režisoru iestudējumi. Viens no tiem pie mums jau izrādītā Ļeras Surkovas Karš vēl nav sācies. Otrs Krievu režisoru Sevaloda Ļisovska eksperimentālā teātra iestudējums un trešais, kas īpaši tiek veidots Folksbühne festivālam Berlīnē. Tas būs Baltkrievu dramaturga Pavla Priško Lugas iestudējums Dmitrija Lokastrielo režijā. Tā kā kopumā 2 Krievu režisori šeit strādās ar latviešu aktrisēm. Kā laboratorija sākām darboties jau vasarā, un atkarībā no Ģertrūdes ielas teātra grafika turpināsim iesākto, lai nākamā gada maijā 2 Latvijas un Krievijas kompāniju darbs piedzīvot pirmizrāde Berlīnē. Jānis Lācis, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.